šobrīd arī par šo pašu jautājumu par pedagogu atalgojumu reformu esam sazvanījuši kultūras ministru Dacu Melbārdu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Melbārdas kundze! Jā, jūs jau esat teikusi, ka kultūras ministrijai trūkstošos līdzekļus nav kur meklēt, vai esat pārnājuši ar kolēģiem, nu, no kurām jomām tad varētu paņemt to naudu nost, lai nonāktu pie kultūra izglītības skolotāja atalgojuma? Nu, no tās informācijas, kas ir mūsu rīcībā no Finanšu ministrijas, tad par kopējo fiskālo telpu un tās iespējām mēs pilnībā varēsim izdarīt secinājumus augustā, bet nu, Finanšu ministrija mums ir nu, arī prezentējusi savu redzējumu, kā kopumā fiskālā telpa veidojas un ir skaidrs, ka kaut kāds finansējums, acīm redzot, nu, papildus nepieciešamām lietām būs pieejams. Jautājums šeit būs par visas valdības un koalīcijas spēju definēt izglītību kā prioritāti. Un, ja tas izdosies, ceru, ka izdosies, jo šodien, katrā gadījumā lielā mērā, tas lēmums būs arī par izglītības definēšanu kā prioritāti nākamajās valdības sarunās par budžetu, tad tam trūkstošajam finansējumam vajadzētu atrasties, jo pretējumā gadījumā šī modeļa virzīšanai šodien valdībā nav īsti nekādas jēgas. Ja šī nauda vai izglītība kā prioritāte netiek noteikti, jūs partija balso pret šī reformu plānu ieviešanu? Vai jūs ministri? Tas jautājums aktuāls būs tajā brīdī, kad būs balsošana par kopīgo budžetu valdībām pēc tam sekojuši Saeimā. Šobrīd mēs ejam konkrēti uz priekšu jautājumu par izglītības pedagogu modeli un tālāk turpinām strādāt pie tā, lai nepieciešamais trūkstošais finansējums, kas ir 4,5 miljoni nākamajam gadam, tiek iestrādāts kopējā valsts budžetā. Bet tas nozīmē, nevar būt situācija, ka kultūras ministrijā pakļautībā esošām skolām naudas nav, pārējām ir un reforma notiek. Jūs nekādā gadījumā tādai situācijai nepiekrītat? Mēs tādai situācijai noteikti nevaram piekrist. Nacionālā apvienība ir pieņēmusi lēmumu atbalstīt proporcionālu modeli, kur pret skolotājiem visiem izturās pēc iespējas vienlīdzīgi. Jo tikai tā nu, mēs varam runāt kopumā pa konkurētspējīgu izglītību visās jomās. Un šobrīd ir panākts optimālais modelis, ka tas aptver visas izglītības līmeņus un sektors, un arī ļoti pozitīvi, kas jāatzīmē, tas paredz arī pakāpenisku bāzes palielinājumu augstskolos. Tā kā tas modelis, kāds šobrīd ir izstrādāts, ir mums pieņemamais, un tas ir tas, ko Nacionāla apvienība arī būs gatava atbalstīt.